Mēs inženieri, es esmu pilsētnieks, bet jūs sapratīsiet, kāpēc runāju. Ja? Mums ir inženieriem, tautsaimniekiem citādi mentalitāte. Ja ir labs projekts, kolosāla ideja un jēga, un ja ir kaut kāda nu, vāja vai šaubīga lieta, tad mēs inženieri mēģinām kā to atrisināt, lai tomēr kopumā aiziet. Un ir viens moments, ir viena lieta. Viss balstās ir kā uz gotiņu, uz lokoņu. Un jūs lieliski ziniet, man brālīts ir Vidzemes pusē, piensaimnieks visus šos te gadus. Tam, kas slauc gotiņu, ja, katru dienu viņš ir pie gotiņas astes, no rīta līdz vakaram, viņam nav neviena brīvdiena, viņa ģimenītē, viņa sievu, ja, var sakot, šausmīgi, ražas, nu, sienu savākšanu vasarā, tas ir kaut kas baisas, ja. Sīves reizes. Tas, jā, bet, un tā, ka to, šito lietu varēs izmantot daudz, lai pateikt, kā jūs aicināt atpakaļ cilvēku uz tādu mežonīgu garu, ka nav neviena brīvdiena, nekur nevar aizbraukt un tā tālāk, ja? Tā ir daudz patika. Jā, bet es pateikšu tālāk, ja? A var sakot, ka šo te argumentu, ja, var ļoti labi atspērt ar jūsu pašu ideju. Un kur tas ir, ja? Ka jūs ļoti trāpīgi pateicāt, ka vajag veidot tās brīvzemniekus, nu tā jūs pudurītas, ja? Lai varētu kooperēties, un es tagad pateikšu no savas bērniņas, es arī 41. Gadu bērniņš, ja? Avārcēt piemēr, kā var šo te slikt ļaunu argumentu, var ideāli atspērot. Mazpilsētiņā mums, var sakot arī pēc kara, lai izdzīvot, mazpilsētiņā bija ļoti daudziem bija gotiņas. Un katrs savu gotiņu negāja atsevišķi ganīt. Var sakot, aicina apmēram bija kāds 20 gotiņas, un bija katram īpašniekam vienu dienu bija jāies ganūts. Tas nozīmē, ka faktiski tikai divas dienas mēnesī, ja, var sakot, tad bija tiešām, nu, kā saka, smaga aizmēnes, ja? Un līdz ar to var būt arī tā, ka tajā pudurī nav teikts, ka katrai gotiņā ir jābūt tajā vienā sētā. Viņas var būt arī fermiņā. Jūs variet, jūs variet vienā. Jā, jā. Var sakot, vienā fermiņā ir tās 20 gotiņas, ja? Var noaldot garu, var noaldot arī slaudzēju, ja? Bet, ja patik par cik tas ir pudurī, katrs varēs aizbraukt pārdienas, bērnu aizsūtīt ar galsoties pēc svaigu pieniņa, ja? Tātad katram būs no savas gotiņas pieniņš, stiers un viss, ja? Bet faktiski neviens nevar teikt, ka, tam, ka tiem jaunai ģimenītei ir mežonīgi darba apstāvs. Ir citādāk, viņi var savu māju būvēt, viņi var savu zemi laukt, var sakot tā, ka šo te argumentu, ja, to, ko izmantos noteikti, visādi politiķi un nelīdzi. Liels paldies par papildinājumu, jā. Jo tas iziet no jūsu pašu piedāvājumu, ja? Un es saku, es bērnībā, un mēs šau 4 bērni, viena gotiņa, ar man tēvam alga bija tikai 60 rubļi mēnesī, ja? Uzturēja 4 bērni ģimeni, faktiski tā gotiņa. Ja? Un cik zemes bija? Ne cik, jo, bet tāpēc, ka kopā pilsētīgi, kā saka, cūtīja ganībās, es neatrodu kā sienu savāc, ja? Vai ne? Tā, ka tas ir viens padoms, ja? Vienkārši, lai šitām projektām būtu spēks. Un otrs, var sakot, to es tagad došu jums kā suvenīru, ja? Kam gribēs. Paklausieties, Dita, arī jums. Pašā jaunākajā, praktiskajā latvietī, šorīt, es viņu vienkārši nejau katram pastāstītēju, ja? Var sakot, te ir, es izkopēju to rakstiņu, šajā rakstiņā katra rindkopa ir jūsu, kā saka, projekta ideālas praktiskas apstāstītājums. Reizam šito cilvēku, es jums sakrināšu, būtiski, katrā rindkopā ir, tas ir, ja kurai teorijai, vai ne, tas ir
teorijām, stipri praksi. Te 10 gadu laikā cilvēki tieši realizējuši to, ko jūs esat iesaistījuši. Viņa cilvēki visu pie galda, jūs pat esi vēlētāji, pa gabaliņā plāci paicis, pagaršojiet ar kapļu. Ārā nelaidīsim, ka mani labos ar pagaršojiet.